sirds jau ir visa centrs. Būtībā sirds nozīmē būtību. Tavu personība, ja būtībā centrs, kas tu esi. Un tas ir, kāda ir tava sirds, tāda būs tava dzīve, tāda būs tava kalpošana. Un citiem vārdiem sakot, ar kam mana sirds ir uzticēta, jeb nodot, jeb piepildīta. Un ja mana sirds ir piepildīta ar ilgām, jeb ar mīlestību uz Dievu, tad tur būs arī mīlestība un kalpošana pret citiem cilvēkiem. Ja mana sirds ir piepildīta pašam ar sevi, ja man sirds ir piepildīta ar šīs pasaules kārdinājumiem, vajadzībām, vilinājumiem, tad skaidrs, ka arī tie dominēs. Kur ir tavs sirds, tur būs arī tava dzīve un tava kalpošana. Un tāpēc Bībele jau skaidrs saka, pār visam sargi savu sirdi. Jo tas nozīmē, ka sargi to, kas tevi grib kontrolēt, kas tevi grib vadīt, kas tevi grib pakļaut, kas tevi centra, tavu būtību grib veidot. Un es domāju, šodien jau kad ir tik atvērta pasaule un ja mūsu garīgais pamats, jeb spēks nav pietiekoši bāzēts Dievā, jeb Dieva vārdā, jeb attiecībās ar Dievu, tad ļoti bieži mūsu sirds var būt dalīta, mūsu sirds var būt izšaubīta, mūsu sirds var būt pagurusi, varbūt tā ir pusdzīve. Tāpēc, ka tur cits spēki arī grib valdīt. Un sirds kalpošana ir patiesa, īsta, tā, kuram es veltu visu savu dzīvi, jeb kas man dominē, jeb kas ir galvenā. Un sirds, tādā tēlainā valodā, sirds kalpošana jau parāda arī to, ko es patiesi daru no sirds, jeb no mīlestības izejot. Nevis piespiest, kalpot jau var piespiest, vai ne, tevi represēt var, kalpot var arī tāpēc, ka man ir kaut kāds labums, vai kaut kāda atpazīstamība, vai kaut kas tāds. Bet tas īstais kristīgais kalpošanas veids jau ir tāpēc, kad es mīlu.